Re, viss ēters ir te! Kaut arī klātienē azartspēles ārkārtas situācijas laikā nav pieejamas, interneta vidē Latvijas iedzīvotāji arvien ir aktīvi spēlmaņi. Veidi, kā tur nospēlēt naudu, ir daudz un dažādi. Tomēr eksperti situācijā, kad spēlmaņi ir vairāk mājās nekā ārpus tās, saskata arī zināms ieguvums. Un turpina Ilja Koziņš. Lai ierobežotu COVID-19 izplatību jau ilgāku laiku ir slēgtas spēļu zāles, jeb tā sauktās laimētavas. Taču spēlmaņi aktīvi meklē jaunas iespējas, kā gūt adrenalīnu. To viņi rod legālajās un nelegālajās interneta azartspēļu vietnēs. No naudas nospēlēšanas legālajās interneta vietnēs atkarīgie var izvairīties. Pieregistrējoties pašai teikušos personu reģistrā, pieeja šādiem interneta resursiem vienkārši tiek liegta. Cita situācija ar nelegālajiem vietnēm. Tām pieeja ir neierobežota, tāpēc izložu un azartspēļu uzraudzības inspekcija ik nedēļu slēdz apmēram 15 šādas vietnes. Tā visu laiku norīt darbs, lai šīs vietnes atklātu, slēgtu, bet viņas patiešām aukā sēnes pēc lietus, jo tas ir bizness, un viņi arī šie te nelegālie spēļu organizētāji visu laiku meklē veidu, kā nopelnīt. Kaut arī pandēmija dod atkarīgajiem plašas iespējas atrast veidu, kā nospēlēt naudu, ir arī labas ziņas. Slēgtā vide kaut kādā veidā šīs te atrašanās mājās kopā ar ģimeni arī spēj ģimenes ieraudzīt visbiežāk, ka tiešām cilvēkam ir kaut kādas problēmas, jo īstenībā azart šī te problemātiskā spēle ir ļoti viegli slēpjama. Galvenās riska grupas, kā norāda eksperti, ir cilvēki ar zemiem ienākumiem, zemu izglītības līmeni un pusauģi. Lai mazinātu iespēju, kā cilvēks kļūst atkarīgs, darbs būtu jāsāk jau skolas laikā. Liek izglītībā kaut kādas programmas saistībā ar to, kad nevis runā par lietošanu, azartspēļu, narkotiku, alkoholu lietošanu riskiem, ja, kas ar mani var notikt, bet kopumā par mentālo veselību māca atpazīt jūtas, māca atpazīt dusmas, māca kaut kādus taciņus, kur man jāiet, ja es piedzīvoju bulingu skolā vai ja kaut kas man mājas nav kārtībā. Vaicāti, kādi vēl ir risinājumi, lai ierobežot azartspēļu kaitējumu, eksperti norādīja, ka ir jāpaplašina informācijas pieejamība par azartspēļu atkarību un veidiem, kā ar to tikt galā. Turklāt jāpatur prātā, ka atkarība ir psihosociāla saslimšana, tāpēc ir svarīgi saulaicīgi vērsties pie psihoterapeita. Ilja Koziņš, Latvijas televīzija.